tev. Mums ar Robertu šodien ir sadarināšanās ballīte. Pie mums brauks gan mana, gan Roberta ģimene, un mēs izdomājam svinēt dārzā. Visu nedēļu satraucos par to, vai būs labs laiks, bet šodien spīd saulīte. Vienīgā problēma ir tā, ka ir diezgan paliels vējš, bet cik mēs skatījāmies uz vakaru, arī tas norimsies. Tā kā prieks tiešām par superīgo laiku, jo solīja 19 grādus un lietu. Visu, tā kā es jau divas nedēļas katru dienu skatījos laikapstākļus un solīju visu laiku lietu, bet šodien ir tiešām labs laiks. Un jā, tagad man jāsāk dekorēt, un es parādīšu arī jums, kādas visādas dekorācijas es sapirku, jo man pašai ļoti patika piedomāt pie visādām mazajām lietiņām, un jā, to es parādīšu mazliet vēlāk. Mēs pasūtījām arī piepūšamo atrakciju, jo mums būs diezgan daudz bērni ciemos, tā kā arī viņiem būs ar ko nodarboties. Un jā, tagad sākšu dekorēt. Te mums atveda piepūšamo, viņš ir rītīgi liels, bet tagad es izlaidu, jo visi cilvēki brauks tikai uz diviem, tagad ir 11. Un jā, mēs pasūtījām indiāņu cilti, jo tajā arī bija iekļauta balta krāsa, un mūsu tematiskās krāsas šodien ir balts un zelts. Parādīšu arī vēlāk, kad piepūtīsim. Tātad šeit var redzēt dažādas lietiņas, ko es nopirku. Baltā krāsa noteikti dominē, zelts nav tik daudz, bet, kā jau es teicu, uztematiskās krāsas šodien ir balts un zelts. Un principā viss, ko es pirku ar domu, ka es to varēšu izmantot arī vēlāk. Vai nu vienkārši kaut kur mājās, ko es jau gribēju senāk nopirkt, piemēram, šos te svečturīšu sāram, es gribēju terasē jau labu laiku, un es domāju, ka tagad bija arī īstais laiks viņus nopirkt. Un vai arī vēlāk kāzām arī noteikti kaut ko no šī varēs izmantot. Tātad, jā, es nopirku šos te IKEA, es nopirku gan divus lielus, gan arī divus maziņus. Un es domāju ar viņiem izdekorēt galdus, un iekšā es ieliku tās IKEA elektriskās svecītes. Un šeit es ieliku īstās svecītes, šīs te no IKEA. Un viņas rītīgi labi smaržo. Un es nopirku vēl trīs, jo es viņas likšu tā kā uz galda. Un tad es nopirku šīs te All You Need Is Love salvetītes. Man likās kā ļoti labs dekoriņš uz galda. Tad es šodien vēl izcepšu keksiņus no šī te keksu maisījuma, ko var nopirkt Rimi. Tāpēc es nopirku šīs te baltās keksu formiņas. Gemosā dekorus zelta, tā kā ko pārlikt pāri. Un šādas te dimantiņus, ko saspraust keksiņos. Man likās ritīgi smuki. Un es nopirku šos te love balonu, lai tā kā varētu taisīt ar viņu bildes. Tad te mēs nopirkām Gemosā kompostējumās dakšiņas, jo, protams, mums negribēsies vakarā mazgāt traukus. Un šie te ir cukurniedru šķīvīši no veģvēra. Moskītu sveces, es ceru, ka nebūs odu vakarā. Šie te ir servēt ēdienus, tad ir parastās baltās salvetes, balts galdautiņš lina, ko es ļoti ceru, ka varēs izmazgāt, ja nu kas. Un tad man favorīta lieta, ko es uztaisīju, tātad es nopirku šos te spainīšus. Man liekas, viņi bija ritīgi lēti, un viņus varēs izmantot arī pēc tam, jo vajadzēs kādreiz, un es viņus nopirku Gemosā. Un es uztaisīju tādus vāciņus, kur ir uzlīmēts tekstiņš Hip Hop The Question, un mēs priekšā bērniem sabērsim popkornu. Un man liekas, rītīgi laba tāda mazā detaļiņa. Un tad ir šī te laterna, kur es jau ļoti sen no IKEA gribēju. Es ieliku mazās gaismiņas iekšā, un es vakar jau iededzu ļoti skaisti izskatās. Un tad pēdējais, ko es nopirku, ir šīs te ūdenskrūkas, un mēs arī viņas gribējām jau ļoti, ļoti sen. Es nopūtu zelta vāciņus viņām, lai piestāvētu mūsu tematikai, bet man arī vispār patīk labākā izstās zelta. Un jā, mēs nopirkām divas 8 litrīgās krūkas, un katra maksāja 8 eiro, mēs viņas pirkām jiska. Tā kā taisīsim dzērienus šodien. Un vēl Gemosā es nopirku arī šos te papīra salmiņus, arī zelta krāsā, un tas tā kā vairāk bērniem. Bet tas arī laikam ir pēdējais. Un tagad sākšu visu likt pa vietām un dekorēt. Tikko atbrauc no pingvīna. Mila, mila! Tik mīlīgi apgriezti! Ah, Dolly! Rītīgi labi nogriezti. Tik smuki. Viņai bija rītīgi sapinkojušos jau aiz ausīm.
Es arī pagatavošu tos kēksiņus, es ieliku jau masu un šokolādes gabaliņus, un es arī pieliku pats savus mazliet, jo tur bija diezgan maz tie šokolādes gabaliņi. Tad man vajadzēs vēl 100 ml augu eļļas un 100 ml ūdeni, un es pievienošu arī kādas 3 ādamkarotes ar linsēklām olas vietā. Mamma testēs bolas stiprumu. Trūkstē salduma, okay. Ar uzliekumu ūdeni bišķi vajag iegāst. Šo galdu taisīja mūsu Green Pumpkin pavārs. Te ir tā kā čipsi ar tādu kā humusiņu, man šķiet. Te ir lēcu salātiņi, te ir fetas un arbūza salāti, te ir burkāna lašmaizītes un papājas lašmaizītes, te ir sēņu, tād, es aizmirsu, kā viņas sauc, bet tad kā pīrādziņi un tofu pīrādziņi. Te ir Roberta mammas mazsalītie gurķīši. Te ir rīsu nūdeļu salāti, bufalo puķkāposts un sendviči. Mūsu komandiņa palīdz mums gatavot. Tāds visās piepūšamais piepūsts. Bērni jau izklaidējās. Nu, Emīli, kāds ir foršs? Mēs arī nāksim vēlāk lēkāt. Ko tu ēdīsi? Es ēdīšu nūdeļu salātu. Es visu ēdīšu. Es nešķojieties kopā? Garšīgs popkorns? Jā. Ar mammā, vīra māte. Pacelsim lūdzu glāzes par topošo filmē? Tas ir šitā. Par topošo jauno pāri.
Es jums novālu šajā gadā tiešām. Es zinu, ka tas var būt stresains laiks ar visām plānošanām un atrast īsto vietu, īsto ziedus, īsto filmētāju un visu, bet es jums novālu iet caur mieru un caur mīlestību, un es zinu, ka jums viss izdosies, un es nevaru sagaidīt lielo dienu, kura būs ļoti skaista, un jūs mums esat ļoti dārgi, un liels prieks, ka jūs mums uzticējāt to godu būt jūsu vedējiem, un buķis, un lai viss ir ļoti skaisti. Priekā! Thank you.